Pēc 12 ceļā pavadītām stundām dzīvnieku patvērsmes labās mājas pagalmā ieripojas auto. Tikai viens no tā pasažieriem paceļ balsi, pārējie ir klusi un nobijušies. Viens pēc otra tiek izcelti 10 būri ar nelielu auguma suņiem. Viņi visi izglābti no drošas nāves kara zonā. Viņi ir zaudējuši savus saimniekus, viņi ir zaudējuši savu māju, turklāt tas viss ir noticis īpaši traumatiskā veidā ar sprādzieniem. Apstākļi, kādos četrkājaiņi tiek glābti, vislabāk redzami video materiālos no Ukrainas. Pacieties! Dzīvnieku glābēji stāsta, šis video pierāda, ka arī brīnumi notiek. Nams pilnībā sagrauts. Saimnieki bijuši pārliecināti, ka ķepājiņi ir miruši, taču izrādās, ka visi ir izdzīvojuši. Maksim, plāns mainās nāc šur. Labradors arī atradies. Kopš 10. māja no Harkivas apgabala izglābti vairāk nekā 1000 dzīvnieki. Viņu glābēji saņem ziņojumus par vietām, kur vajadzīga palīdzība. Daļa suņu un kaķu palikuši vieni, jo saimnieki miruši. Ir arī citādāki stāsti. Volčanskā zina, kas ir okupācija, zina, kas ir krievi, un viņi ļoti ātri glābās, un viņi atstāja dzīvniekus. Ir tādi, kas saka, ka mēs bez dzīvniekiem nekur nebrauksim. Glābjot četrkājaiņus, arī pašu dzīvība ir briesmās. Nu pat evakuācijas laikā sašauti divi auto. Pēc izglābšanas daļai suņu un kaķu vajadzīgas jaunas mājas, tāpēc ar pateicību tiek pieņemta starptautiskā palīdzība, kā arī meklēti jauni saimnieki. Visgrūtākais, lai dzīvnieks atkal gribētu dzīvot un saprastu, ka ir kādēļ. Taču vispirms stresa pārņemtajiem dzīvniekiem, kas nulī ieradušies Rīgā, jāaprod ar vidu un mazliet jāatgūstas. Cerēsim, ka ne tikai žēlastības pret šo visu kara šausmām, kas ir, bet arī cilvēki izvērtēs arī šeit atbildīgi, vai viņi var dot pajumti. Arī Robins Jebims ir kara bēglis no Kramatorskas, jauks un draudzīgs, un joprojām gaida īsto saimnieku. Kā redzams, Bims šeit dzīvo jau gandrīz divus gadus. Protams, mājās viņš justos labāk, bet nevajag ņemt dzīvnieku, tāpēc, ka ir žēl. Dzīvniekus ir jāņem tikai tad, ja gribas ņemties ar dzīvnieku, strādāt ar viņu. Tikmēr busiņš, kas dzīvniekus atveda, atpakaļ dosies ar Latvijas ziedotāju saziedotajām precēm un medikamentiem. Lietām, ko dzīvnieku glābēji lūguši. Noder arī katrs eiro, lai stresa pārņemtos dzīvniekus izvestu no kara zonas, vajadzīgs arī auto un degviela. Zandozo Balodi Mihails Skrapkins, Latvijas televīzija.